Ejot pa ielu, aizvien vairāk var redzēt cilvēkus, kuri staigā ar brillēm. Tātad ar redzi viss nav kārtībā. Kā jums ar šo lietu? Pagaidām, es saku, vienīgais tūmā lasīt, tad vajag brilli. Tātad lasām vielu jāpārvieto mazliet tālāk. Jā. Un kā jūs domājat, kāpēc tā ir? Nezinu. Un jūs sēžat pie stūres, vai tas netraucē? Es domāju, ka ne. Vai ir būt pie ārsta? Nav būt. Pagaidām vēl nevajag? Nē. Kā ārsta komisija var iziet? Jā. Viss ir kārtībā. Un jūs pārējiem ģimenes locekļiem kā ir ar redzi? Sievā tā arte, ka lasa vai tikai brilles. Un tā ne puikām, ne meitātiem nevajag. Pārējā tā viss ir normāli. Kas varētu ietekmēt šo te redzes daļēju Nezinu. pasliktināšanos? Nezinu. Varbūt jālieto kādu pilieni, un tomēr jāiet interesēties. Var jau būt. Pagaidām tā nevar sūdzēties. Arī jūs sērotā brilles. Cik ilgi jau nesājat? 4 gadi apmēram. Un tātad kā tas brīdis pienāca, kā nosecinājāt, ka jāiet pie ārsta? Aizgāja pie ārsta, slikti redzēja. Iesacīja, lai nesa brilles labāk. Jā. Un tātad šī ārsta pārbauda bija nepieciešama? Slikti redzēja, tāpēc. Jā. Un kā ir tagad? Nevar teikt, ka tik labi. Bet kaut kā jāiztiek. Labāks viņi sacīja, ka nesot pa šīm. Priekš manī. Jā. Jāiztiek ar šīm brillēm. Kā ir ar lasīšanu vai grūti? Es lasu. Ziniet, man tā viena acs vispār nav. Kreisā acs. Tikai es ar labu acu vienu redzu. Tātad tas apgrūtina? Ar labu acu es tikai redzu, jā. Tā ir. Tās lietas. Varbūt jāiet vēl uz kādu pārbaudi? Ko tā? Varbūt jāiet vēl uz kādu pārbaudi? Es jau biju nesen atpakaļ, kad pāris nedēļas. Nekā, viņi teica, jādzīvo. To nemirs neviens. Redzat, protams, cilvēkam ir ļoti svarīga. Arī jūs valkājat brilles. Kā jūs nosecinājāt, ka ir jādodas pie ārsta? Tas jau bija diezgan sen atpakaļ, tikko, ka es pārnācu no dienesta. Es 4 gadus nodienēju flotē, un es jūtu, ka kaut kas nav īsti. Tā saskarsmēs vēl varēja vai ne, bet kaut kur kino, kur bija jāskatās, bija grūti. Es aizgāju pie acārsta. Tas bija tālajos gados, kad es vēl Ļeņigradā dzīvoju ar pirmo sievu. Man izrakstīja brillītes, un bija ļoti labi, un es viņas ilgi valkāju. Pēc kāda laika pagāja gadu, un es jūtu, ka tās brilles man paliek pa vāvi. Tad es atkal meklēju attiecīgi acārstu, vai ne? Un izrakstīju, un viss bija labi. Tagad ir bēdīgi, tagad mums kuldīgi acārsts vairāk nav, un es nezinu, kur un kā. Es te iegāju šī pašā tajā optikas veikalā, man tur pārbaudīja, it kā arī tur ar visādiem gudriem aparātiem. Un iedeva man šitās tālumbrilles, un man vajag arī lasīšanai. Tās lasīšanas brilles man iedeva tādas, kad es ar viņām lasu, tad man vēl jāņem lupi palīgā. Neizdevās man. Bet ar šīm brillēm es izteiktu. Tad es vienkārši šī te latu veikalā pa latiņu nopirku 3,5 lasamās brilles, un tās man ir labas. Tā es tagad lasu un iztieku. Vai jūs lietojat arī saules brilles? Jā, kad ir spilgta vasaras saulīte, es lietoju arī, jo man ir arī no senākiem laikiem, man ir tādas brilles arī tālumam, kas ir, vai ne, un es tās uzlieku. Un vai viņas ir stipri tumšas?
Nē, es teiktu tā, tad vidēji tumšumi viņas ir. Nav ne baigi gaišs, ne arī tāds īpaši tumšs, tāds vidēji. Un, teiksim, labi, jūs lietojat brilles. Kā jūs vērtējat lēcas? Nu, es nezinu, es šo to par tām lēcām esmu dzirdējis, bet es viņām neusticos. Es nekad neesmu lietojis un arī domāju, ka nelietošu. Un kā jūs domājat, kāpēc aizvien vairāk cilvēku ir spiesti lietot brilles? Nu, es domāju tā, ka, piemēram, es spriežu pēc sevis, vai ne? Kad es jau no bērnu dienām ļoti daudz lasu. Es lasīju ļoti daudz grāmatas, man patīk lasīt. Un lielākais mīnus, ka jau paaugos lielāks, man patīk ļoti lasīt gultā. Atlaižās un tā lasu, vai ne? Un tas noteikti arī atstāja savu iespaidu uz brillēm. Nu, kā jau nāk vecums, tad cilvēks nolietojās, vai ne? Nolietojās arī redzēja acis, vai ne? Un tā. Varbūt lielāka vērība jāpievērš arī apgaismojumam. Apgaismojumam noteikti, jā. Man bija arī tāda naktslampiņa, kur es lasīju. Nu, es jūtu, ka viņi man ir pa švaku, vai ne? Un tad es viņai tāds abažūris virsū, es noņemu to abažūru drusku stiprāk, spēcīgāk ieskrūvēju to spulcīt, vai ne? Nu, tagad man ir normāli. Kā ir ar jums? Vai lasot jālieto brilles? Jā, vajag, kad lasu, tad vajag. Tā jau es redzu, bet veikalā arī, ka ieiet, tad arī vajag, jo sīki tie visi uzraksti ir. Un vai sen jau nosacinājāt, ka pēc šīm brillēm ir nepieciešamība? Ir kādi pāris gadi jau, jā. Un tātad gājāt pie ārsta? Jā, gāju pie ārsta. Ārsts izrakstīja, noteica, kādu izmēru vajag. Nu, lasot, tas nozīmē, ka mazliet tālāk šī lasāviela jāattālina. Kā tas notiek? Normāli citādāk. Samiedz acis, ja nav brillu un tā nevar izlasīt. Tā saplūst kopā viss. Nu, un teiksim, vai acis sasaro? Man neasaro. Arī jau lieto brilles, arī ne? Nē. Kā būs ar saules brillēm? Saules brilles vasarā es lietoju, jā. Un bieži? Tad, kad ir saule, tad es ar saules brillēm staigāju, jā. Un tās ir stipri tumšas, kādā tonī? Tāda vidēji tumšs, tik tumšs man nepatīk. Bet, teiksim, tagad rudenī... Tagad es neeju ar saules brillēm. Bet pienāk ziema, ir sniegs, un jau spīd saule. Jā, tad sniegā tad es lietoju, kad ir spēcīgi, tad asarots arī, ka spēcīgi saule. Jūs minējāt, ka brilles lietojat lasot. Kā būs skatoties televizoru, piemēram? Pagaidām vēl nē. Pagaidām bez brillēm skatos televizoru. Un kā ir pārējiem mājniekiem? Pārējie, kā it kā nevajag. Nav tik veci, kas varētu lietot brilles, bez brillēm pārējie. Jā. Kā jūs domājat, cik bieži būtu jāiet pie acu ārsta pārbaudīt redzi? Īsti nezinu, es tā pa 3 gadiem aizēju, ka man liekas, ka brille neder. Jā. Ilgi jau lietojat brilles? Ilgi jau diezgan ilgi lietoju brilles. Un kā pamanījāt, ka tās ir nepieciešamas? Tad, kad es strādāju pa grāmatvedi, un tad man vajadzēja tūmā brilles. Kā es aizgāju no darba, tad pēc kāda laika es jūtu, kad es lasu bez brillēm, bet tālumā es neredzu. Tā kā šīs brilles man ir tā, lai es drusciņ tālumā redzētu. Jūs minējat, ka strādājāt pa grāmatvedi. Tātad jūsuprāt, varbūt arī, teiksim, profesijai, amatam ir liela nozīme, ko strādā, lai redzi pasliktinātos? Varbūt arī. Un, teiksim, skatoties televizoru, tagad brille ir vajadzīga? Man ir vajadzīga brille. Un ar vienu es sliktāk redzu tūmā. Ar vienu tas tālums nāk tuvāk. Tā tad vajag 2 brillītes.
tagad vajadzētu 2 brilles, bet neesmu teātrs tagad brīvs. Varbūt jāiet? Varbūt jāiet. Un kā ir, teiksim, vasarā, vai arī saules brilles lietojat? Nē, neesmu lietojusi. Nekad. Kādreiz jā, bet pēdējā laikā nē. Un ja ziemā ir ļoti gaišs saule un sniegs? Tad grūtības sagādā. Bet es ziemā maz staigāju pa lauku. Jums pāri pa 80, bet es redzu brilles vēl nelietojat. Nē, es viņas lietoju tikai lasot, ka vajag sīkāks burts, tad jā. Bet lielākiem tā kā tādiem apzīmējumiem, tā kā tur reklāmas un viss, kad ir televīzija rāda, tur nevajag brilles. Un kā ir veikalā, teiksim, lai cenas varētu apskatīties? Tur tad vajag brillīti uzlikt, kā tāda sīka, kā labi saka, kā tāda sīkāk te vienības, vai nu tur teiksim, burti vai kādi cipari, vai kā viņi tādi sīki, vai ne? Tad jā, tā kādreiz saplūs kopā visā padarīšana. Bet tā būtu šitāds liels, tad kilometri saviņš var redz. Jā, es te sēdu pretīm šitiem saloniem visiem, es tiešām tā ir, kas tie ir labredz. Jā, tie ir labredz, jā. Man tagad decembrī paliks 81, jā, tikai. Jā. Un tātad ilgu laiku nav būts arī pie acārsta. Nav vajadzība. Es jums pateikšu, ka runāt atklāt, es jau braucu daudz uz dažādām tehnikām, un es man jau šito acu to tādu azdūšību vai mazredzību, kā viņi var tur fiksēt. Zini, es jums pateikšu, kādu gadu 20 es jau viņas tās brilles nesā. Ir jau tomēr. Ka man toreiz kad es aizgāju pie tiem dakteriem, viņi man izpētīja un parāda visādīgs tos priekšmets un dažādas padarīšanas. Un tomēr viņi teica, ziniet, ko viens, un viņi saka, un tomēr laikam viņi saka, to brillīti būs vajag. Un to viņi man izrakstīja, ziniet, tā 2,5 tādu stiprumu brillēt. Un jau būs cik kā 20 gadu būs, kad es viņas lietoju. Arī pie ekstrēmiem gadiem. Tā kā es teicu, šitos te lielos burtus redzu, nevajag man to brīli. Kas tur pretīm tādi sīkāk, tos jau nē, tur jau vajag. Un televizoru skatoties, piemēram? Televizoru, tur arī. Es jums pateikšu tā, kad rāda tāds kaut ko lielāku, vai ne? Tā kā, teiksim, cilvēks rāda vai kaut ko citu, vai ne? Tad bet arī tā kā, ja tāds sīkāk, tā kā, ziniet, man kādreiz tā brīžiem uznāk, kā man tā pilnīgi uznāk tad, kā varētu to izskaidrot, tā kā acīm tad mīgli parādās uzreiz. Bet ar tas tam nav visu laiku, tas ir, kad es arī no televizora, kad es tam mīgli parādās, es to galvu šitā aizgriežu prom uz otru pusi, kādu laiku tā pasteidžu un pagriežos apakaļ, tad atkal ir normāli. Jā, tas ir visādi, ko var gribēt, 80 gadi, cik jāsaka, paldies Dievam, ka tā vēl ir. Un kā ar acu asarošanu? Nevarētu teikt, ka man pārāk asarot. Tā brīžiem ziniet, ka man asaro, kad ir tāda vējains, stipri vējains augstla, tad jā, kad ir, tad jā, manai kundze arī, mēs mēdzu, viņa teica, bet viņa jau redzīja, viņa jau teica, ka viņa tām acīm esot tā kā man, bet kā kuram, jā. Piemēram, saules brilles. Nē, es jums pateikšu, ka es viņas nenēsāju būtībā. Es viņas pamēģināju, un tomēr es atzīstu, ka man laikam viņas nav tomēr vajadzīgas vasarā. Ja saulīti, tad es vienkārši pret sauli ne, tad es vienkārši atgriežos vai kā, bet tā kā tādā, teiksim, tādā laikā, parastā laikā, vai ne, tad nē, nenēsāju. Jā. Un kundze? Arī nē. Viņi apmēram ar tām acīm tas pats stāvoklis, kas ir man. Jā. Es jums pateikšu tā, runāsim atkal. Mēs katreiz abi ar kundzi esam izslimojuši to tuberkulozi plaušu, ne? Arī viņi, arī es to izslimu. Un mums apmēram viss, uz sirds pamat kaut kādu visu tā padarīšanu, kas sakot, tas viss no tiem, kā tie dakteri saka, no tiem laikiem man ir palicis arī uzreiz, man ir.
Nu, citiem jau galīgi, citiem tā redz paliek galīgi, bet es pateiktu, ka es vēl pašai, ka nevarētu teikt, ka galīgi varētu teikt sūdzēties. Nu, esmu tagad arī pilsētais atnāk, es nejūtos tā, kā man vajadzētu brilles te. Nu, jā, varbūt man iedod, jūs man iedod kaut ko izlasīt, tādu sīkāk, nu tad jau varbūt. Tad es negalvoju. Jūs kā acu speciālists, ko varētu ieteikt? Vai cilvēkam jāpagaida, ka tā redze paliek slikta, ja jānāk saulaicīgi pie jums? Nu, īstenībā jau redzīt jāpārbauda ir pa laiciņam, jā. Noteikti, ko es gribētu tā ļoti uzsvērt un atgādināt tētiem un mamām, ka pirmais, kas ir ļoti svarīgi, tad bērniņš, kad piedzimst, tad, protams, dakteris apskatās, arī acārsts apskatās, bet ļoti svarīgi ir vest to bērniņu pie acu ārsta uz gadiņu, uz 3 gadiņiem, uz 5. Un ja kaut vienā reizītē tur kaut kādas šaubas vai īsti tā kā liekas, ka nav, tad atkārtoti tad, kad speciālists saka, ja? Vai paši novēro, kaut kāda sašķielēšana, vai kaut ko actiņu tur vairāk paberzē vienu vai otru, vai kaut kā bērns arī sūdzās. Citreiz viņš piedomā kaut ko, viņam miedziņš nāk un arī viņš paberž to actiņu. Bet vienmēr lieki nevajadzētu riskēt un pārbaudīt to. Ja? Tātad, un pēc tam tad jau vecumā, teiksim, skolas vecumā, tad būtu vēlams, teiksim, gadu, pusotru gadu reizīti pārbaudīt. Ja? Ir labi, ka skolās parasti jau arī ir skrīningi tie testi, kur māsiņas skatās, ja? Bet ir, kur varbūt tā nepaseko līdz, tad jāklaus. Ir gadījumi, kad es te saskaros, ka bērns ir sūdzējies, ka es īsti nevaru, bet vecāki nav noticējuši. Un tad, kad tik tiešām jau ir diezgan jau tas stiprumiņš tāds, ka viņš nevar sekot īsti vairs klasē līdz, tad atnāk. Tātad augošā vecumā būtu vēlams ik pa gadam. Tad, kad esam jau pieauguši, pēc 20 gadiem, kad īsti vairs neaugam, ja, tad pietiktos, teiksim, pa 2-3 gadiņiem reizi, ja nav sūdzība. Protams, ja ir sūdzības, minimālās tādas, kas pašam rada bažas vai, teiksim, tuvējie kaut ko ievēro, kas ir kaut kas mainījies, ja, tad protams, arī tāda, jā. Tad nāk tas atkal vecums pēc 40, kad atkal mums izmainās tuvuma redze, un tad ir atkal, vismaz līdz tiem 45 gadiem, teiksim, pa 2 gadiņiem reizi, pusotru, jā, no 50 gadiem tomēr derētu vienreiz gadā pārbaudīt acu stāvokli, ja. Ne tik daudz briļu pēc, cik vairāk tieši veselības stāvokļi, tur acu spiedienu, tīkleni, lēnus pakontrolēt, kādā stāvoklī ir acs. Un ko cilvēki, ja vajag jūsu palīdzību, izvēlās visbiežāk brilles, jeb lēcas? Te jau vispirms ir jārunā, ka ne visiem lēcas derēs, ja? Būs situācijas, jauni cilvēki var izvēlēties gan to, un faktiski lēcas bez brillēm. Vismaz es nelieku, ja nav bijušas brillītes, jo redzes tā īpatnība, teiksim, ir tā, kāds attēls veidojas ar lēcu, ir bišķi citādāks, viņš ir līdzīgāks tam, kā mēs dabīgi saskatām attēlu, ar brillīti viņš ir nedaudz savādāks, un cilvēkam, kurš nav līdz brillītes, uzliek lēcas, staigā, un kaut kādu iemeslu pēc vairs nevar ar kontaktlēcām staigāt, tad viņš netik viegli vairs tās brilles pieņem, jo attēls ir citādāks, un viņam liekas, ka tās brilles nav pietiekoši labas, tāpēc ir jāzina, kāds ir tad un kāds ir tad attēls. Bet, protams, tuvumu redzes pēc 45 gadiem mēs vairs ar kontaktlēcus tā īsti neizkoreģēsim. Protams, ir progresīvās arī kontaktlēcas, bet, tie, kas ir prasīgi pret tādu precīzi tuvumu redzīti, tos arī diez vai tā kontaktlēts tur apmierinās. Un otra lieta ir, ka jo mēs kļūstam vecāki, jo es esmu novērojis tās, ja tā lēca nav jau pirms tam nēsāta, tad grūti ir ielikt pašam to lēcu tajā actiņā, jo nebūs tā, ka kāds katru rītu to lēcu ieliks un vakarā izņems, ja.
Tā kā, nu, tur tā brillīte tomēr būs primārā, ja? Bet jauniem cilvēkiem, jā, protams, vieglāk ir neaizsvīst brilles, var skriet un lekt un darīties, ja? Protams ir, bet, nu, salīdzinoši, teiksim, tas ir dārgāks prieks nekā brillītes, ja? Brillīte kaut kādu summiņu ieguldam, kontaktlētas, mums ir jāmaina katru mēnesi un šķīdumiņš un kopšana, ja? Tas prasa darbošanos un arī laika. Kas ziņā, teiksim, un naudas ziņā atšķirība ir, jā. Šodien Liepājas ielā viens sastaps klients man teica, ka rudens pusē viņam asaru acis. Jūsu padoms? Nu jā, nu vispirms jau tam cilvēciņam tomēr vajadzētu ienākt un apskatīties un pārbaudīt to actiņu, bet tā mēdz būt, tā var būt, tad sevišķi, teiksim, ja ievēro, ka tad, kad mainās gaisa temperatūra, ja, paliek vēsāks, vējaināks, telpās ir silts ārā vēsāks, ja, un var parādīties tā kā asarošanas uz ielas, nu, visbiežāk tas ir saistīts tieši ar nestabilu asaru plēvīti. Ja? Tā asaru plēvīte, kas mums actiņu pasargā, ja, no kairinājuma, tā nav tik stabila, tik bieza, un tad tur pamatā parasti lieto mākslīgo asariņu. Bet, nu, katrā ziņā tas iemesls, kāpēc asaro, var būt arī kāds cits, ja? Un pirms kaut ko sākam darīt, tad vispirms pārbaudam to actiņu. Nu, ja kāds svešķermenis nonāk actiņā, tad kas jādara? Jā, nu tas svešķermenis ir jāņem ārā, ja. Var tāds nieks būt, tur, teiksim, skropstiņa, kāds neliels gruzīts mušiņa kādreiz, ja, nu tad to parasti paši tiek galā ar tādu, bet, nu, ir cilvēki, kas nevar pieskarties savai acī, tad arī jānāk šurp. Sliktāk ir tad, jā, acī nonāk, nu, teiksim, visbiežāk tās ir metāla skaidrs. Un ar to mēs sastopamies ikdienā, nu, ļoti bieži. Un ļoti bieži, ka reizēm man gribas, nu, tā kā bērnu dienās draudēt ar žagāru, jā. Tā gribas kādreiz pieaugušam cilvēkam, jā, nu, teikt, nu, kāpēc jūs neliekat aizsarga brilles? Nu, jo, nu, tas ir pirmais, kas to actiņu tomēr pasargās, jā. Tas ir viens mirklis, griežot ar to fleksi, ka tā skaida lido, un ja viņi lido, tad viņi trāp tieši acī, tā kā sviestmaizes likums, ja? Un aizsargu brillīti tomēr pasargā, bet, nu, mēdz gadīties tā, kā arī aiz aizsargu brilles, nu, tad pirmais, kas ir, tas ir pie oftalmologa jāiet, un tā skaidiņa jāņem ārā un nedrīkst paši tur ķeksēt neko, ja? Īsnībā mums vislabāk šobrīd, teiksim, mūsu pusē to ir darīt Ventspilī, ja? Acu nodaļā. Tā ir mazā tā kā mikroķirurģija, tāda, teiksim, jo tā skaidiņa ir jāizņem, tā brūcīte ir jāapstrādā, jāizfrēzē tur, jo bieži vien jau ir tā, ka tad, kad tā skaida ielecēja acī, pat nepamana pēc pāris dienām, ka tur jau izveidojies rūsas gredzens, iekaisums, jā, un sāk grausties un sāpēt un tā. Un tad ir arī tur tā brūcīte pieklājīgi jāapstrādā, tur nepietiek ar tā metāla skaidas izņemšanu vienu, un to vislabāk tad klīnikā ir izdarīt. Un kā būs ar acu pilieniem? Nu, par kādiem runājam? Nu, teiksim, vai cilvēks pats bez konsultācijas var, teiksim, aptiekā pirkt un lietot šos pilienus, nenoskaidrojot? Nu, protams, ka nē. Nu, teiksim, mākslīgo asariņu lietos, teiksim, pēc tā apraksta, ka, teiksim, nu, telpā viss ir labi, bet rudenī izejot ārā vējā asaro acis. Protams, to mākslīgo asaru var nopirkt un lietot, un visbiežāk jau tā arī dara ieiet aptiekā un pajautāt, teiksim, mākslīgo asariņu, un tur tā izvēle ir ļoti plaša, ja, un lietojot to asariņu, viss sūdzības pazūd un dzīvojam mierīgi tālāk, ja? Bet kaut kādas citas zālītes, nu, nevajadzētu ar pašdarbību, ja? Nu, tur, jāsaka, tā arī tie acu pilieni, kas ir vitamīnu pilieni, viņi arī īsti nebūtu jāpilina, nu, tā pašiem uz savu galvu, ja? Jo citreiz tur nemaz to nevajag pavisam kaut ko citu, un tad pilinot, tur dabū vēl klāt citas sūdzības un pastiprinās tās iepriekšējās, ja? Tā kā, nu,
Bet katrā ziņā ir tādi, kurus droši arī aptiekārdos un dos tie, kas ir nopietni acu pilieni, tur antibiotikas un glaukomas zālītes, tos arī nedos tajā aptiekā. Ja? Tām vajag receptītu un ārstu nozīmējumu. Ja? Un tagad dienas gaišais laiks strauji samazinās un telpās kļūst tumšāk. Varbūt tomēr jūs ieteiktu kādu lieku stūdzīti iedegt. Jā, īstenībā jau tagad arī tā ir ļoti tieši dēļ, vismaz šeit Kuldīgas pusēs, nezinu, var jau būt, ka tai lielpilsētā tā dzīve ir labāka. Bet šeit viņi ir tādi, kādi viņi ir, un īstenībā tos pēdējos 5 gadus nekas uz augšas nejūt, ka tā īsti materiālā stāvoklī cilvēkiem iet. Lūk, un tad cilvēks taup uz visu. Arī uz to, ka tā spuldzīte tiek ieskrūvēta jau vieglāka, ja, netik, un mēģina, teiksim, ar brillēm, bet brilles nav gaisma, ja. Šiem 2 komponentēm abām ir jāstrādā. Ir jābūt pareizai brillītei un jābūt labam apgaismojamam, ja. Un tumsā un krēslā mūsu redzīt būs sliktāk, tāpēc, ka vienkārši tās acs daļas, teiksim, tie fotoreceptori, kas ir domāti ar domu, teiksim, veidoti ar domu strādāt pie laba apgaismojuma, viņi sliktāk strādās pie sliktāka apgaismojuma, ja, un tas rezultāts būs sliktāks. Un jo vairāk vecākiem cilvēkiem, viņiem īpaši ir vajadzīgs labs apgaismojums, tad, kad lasam, nepietiek ar grieztu lampu, ja, ir tur, kur sēžam, lasam, vajag papildus apgaismojumu un labu. Jā. Bet arī tad, kad paliek sāk, teiksim, ārā, ātrāk kļūt tumšs, mainās, teiksim, sevišķi tas mainīšanās laiks starp gaismu un tumsu, to izjūt šoferi. Šoferiem arī būtu par to tad jāpadomā, tātad vai nevajag palīdzību, vai nevajag kādas brillītes. Citreiz tā pie lielām lietām nejūt, ja, bet tieši krēslā, un uz ceļa tas ir ļoti svarīgi, lai mēs sīkas lietas jau laicīgi pamanām, ja? Mēs jau ieraudzīsim to lietu, ja piebrauksim tuvāk, bet mums paliek mazāks laiks reakcijai, ja? uz to notikumu vai uz to kaut kādu to objektu, ja? Tāpēc, arī par to jāpadomā ir, ja? Kad kādreiz kaut kāda niecīga tikai šoferēšanai ir vajadzīga papildu līdzeklis, kāds brillīt, ja?